Aiziet, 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 aiziet! Autokluba testa diena, braucam pa koplietošanas ceļiem, lūk, mūsu banda, klubs, pareizāk sakot, Konus, Darklights, un te mēs braucam pa šo te meža ceļu. ZZZ jau pie stūres. Kāda pirmie iespēja pa sniedziņu kā gāja? Ļoti labi. Noteikti 4x4 testi. Nissan X-Trails ieguva Latvijas gada auto titulu, tāpēc speciāli priekš Latvijā apmeklētākā specializētā auto un tehnoloģiju portāla iAuto mēs uztaisījām individuālo testu sesiju. Mašīna katrā ziņā ir patīkama. Nu, nevar salīdzināt, teiksim, ar pirmo X-Trailu, ko man ir kaut kāda zināma pieredze. Jā, nu, šis tāds kvalitatīva apdara iekšā un viss tā, nu, ērts foršs auto savā ziņā. Bet visvairāk jau interesēja tieši, kā viņš uzvedīsies bezceļā. Un kā tad droši vien varēja redzēt, ka viņš uzvedās tiešām pārliecinoši. Tiešām. Ļoti spējīgs arī smiltīs, bezceļos, dubļos un tur līdz arī, piemēram, pikapiem. Vienīgais ierobežojums viņam varbūt ir zemāks klīrens, kas šajā gadījumā ir 19,5 centimetri, bet visādi citādi bez problēmām iet cauri. X-Trails ir paaudzies, pietuvojies jau iepriekšējās ģenerācijas Pathfinderam. Pilsētā ļoti labs, ekonomisks, dēļ elektriskās piedziņas, bezceļos, saprātīgos. Pirmkārt, mašīna ļoti labi brauc tomēr pa pilsētu. Tas ir jāatzīmē, jo ir daudz mašīnas, kas ir ļoti labas 4x4 testā, bet ne tik labi sev parāda un komfortabli pilsētā. Šeit mūsu rīcībā ir ar e-power dzinēji, tātad, respektīvi, mēs lejam iekšā degvielu, bet tā ražo elektrību un ir priekšā un aizmugurē elektromotors. Kopējā jauda 210 zirgspēki. Pātrinājums mums esot 4 cilvēkiem mašīnā no 0 līdz 100 parastajā režīmā izdevās 7,5 sekundēs. Oficiāli 7 sekundes. Patu braukšana ir korekta asa, bet pats pirmais tomēr, kas pārņem, ir tāds prieks, kad ir normāls ādas salons, kas neskapēc mūsdienās kļūst tikai pieejams tikai prēmijumā. Mēs uzlikām kalnu režīmā un auto uzreiz aizgāja. Tā kā tie režīmi, šī elektronika nevelti inženieri strādā, kur nu kurais, kāds Japānā, kāds Anglijā. Konkrētais auto ir kā reiz no turienes, bet ražotājs ir Japāņi. Auto ir ļoti praktisks. Viņš ir gandrīz tāds praktiskais ģimenes auto, es gribētu teikt. Un mēs kā portāls iAuto dodam tādu iespēju. Tā kā no manis viennozīmīgi laiks. Portāls iAuto.lv piedāvā